Svinējām arī Anu Valentīnu dienu. Ai, Pēteri, tu esi viss, kas man vajadzīgs šajā pasaulē. Nodrāsti tās sievietes. Es saku, man liekas, ka pareizais izteiciens ir piedrāst. Vienalga, ielai vēl vīnu. Tagad tava kārta man teikt komplimentus un to, cik esmu nenovērtēts un ka man vajag iet un paņemt to, kas man pienākas. Ņē! Aizēju pie vīna krāna. Nu labi, neākstīšos. Atveru krānu, pēkšņi siena atveras, Čals saka, apsveic, Pēteri, tu beidzot esi izbeidzis no sava escape rooma. Tālāk. Par to tev balvā dzīves gudrība, paņem dzīves gudrību, aizies uz lombardu, saku, nu cik dos, viņš saka, pa cik pārdos, es saku, pa cik pirks, viņš saka, pa cik pārdos, es saku, pa cik pirks. Tāds turpinājās mūžīgi, līdz pieskrēja dzīve un teica, jau pipsi, atdod man gudrību. Paliku bez.